Vai tu zini to sajūtu? To adrenalīnu pirms starta? Spriedzi pirms pēdējiem metriem? Satraukumu pirms pēdējā metiena? Klusumu pirms pēdējā sitiena? Un uzvaru? To jūt tikai drosmīgie. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu jau no pirmās likmes. BetSafe, jo uzvara sākas ar drosmi. Čau! Šogad ceturto sezonu atbalsta Spirits & Wine, un es esmu ieradies vienā no Spirits & Wine veikaliem, lai pastāstītu un parādītu tev plašāko specializēto dzērienu klāstu Baltijā. Spirits & Wine, neuztraucies, mums ir viss, un tā tik tiešām ir taisnība. Labs sortiments, servis un karstākie piedāvājumi Latvijā. Nē, nopietni, ļoti, ļoti karsti piedāvājumi. Esmu atradis, kas man bija vajadzīgs, un to arī to vari atrast linkā zem šī video. Spied uz linka un iepērcies Spirits & Wine. Ejo, mans vārds ir Bruno Reis, un tas ir 371 Battles Fantadrom, vai mēs varam iedot troksni? 371. Mēs esam ļoti īpašā, intīmā situācijā. Pašlaik, kā jūs redzat, veišu, mēs taisim to vēsturi. Pirms mēs sākam battlu, paldies Spirits & Wine, paldies BetSafe Sports, paldies Hotbox un paldies Wapify. Reiper pa kreis no manis saki, kas tu esi? Yeah, mazais rūdes, rookies of the year 2023. Let's go, alūksni, uztaisam trokšni! Reper pa labi no manis saka, kas tu esi? Ejo, Dexter, stūkums, aiziet! Pirmais, kas sāk šo battlu, ir Dexters. Let's go, Melošuk! Yeah. Šīreiz fujaks betlo mazos tā, ka galva jau debesīs, nevis mazais rūds, bļeģ, bet mazais pedofils un seko zemes trīc, kad ar pisaku tevi es aptusināju un es labkārtību tavus fanus šeit es aizkustināju savu mērķi, tu nesasniegsi, pat ja desinieks bez vieninieka ar nuli rūdi šeit nepietiek, jo ar karotu skills šeit neieliek mazais vientuļnieku. Kāpēc tu betlo, kāpēc tu nāc, laikam papist, tev ir tos plāns, rūdzi baidās no Dextera ants, jo nesā tu paka džemper, bet tu baltais pīdārs, pāris cīgas un vēl lētais pīvārs, kas no šitā loha vispār ārā iznāks, par apkūru reperi, rūdzi ir tīzlāks, visiem zināms, ka tu neturi līdzsvaru iepist, pat ja nespīj vīts, mazo rūdi neviens šeit nietradīs, viņu niecerēsies kā mezulīt, un par tā arī jūsu varēji, turpinā fanot evu rūdži repo, cilvēki manot evu nepisies rūdži, mīķi atdod, jā, tu pareizi saprab, lai tev nevajag betlo, tāpēc pisies prom, muguru pagriez, jā, tu pareizi saprab, neko neesi sasniedz, vai reidzi rūdi, tu jau azartēsi, betlo no visas sirds. Kur ir tas šeks? Nebūs tas šeks, nespīt tā balva, zini, ka spīt tava lisā galva, mazais rūds ir kā bezbalēns kaķis, rūds ir nosēdies mašīnē aķis, krieva rulēt, bet es izšāvu šību, trāpu tev, tāpēc tu šeit krīt, kurš no mums uzvarīja asinī stāv, mazais rūds tevi pēdējiem vārdu. Rounds. Pirmais rounds, mazais rūdis, Melo Shake, let's go! Yeah. Dexter, klausies manus vārdus, tīru dikciju un bārus, tu vēl esi amatiers, mazais rūdis soda tādus, te nav gorča vai ots, bet es lieku goda vārdu, ka es darīšu visu, lai tu netiec uz otru kārtu, tāpēc par uzvaru nesapņo, ko tu sāk neviens nesaprot, Dexters laboratorijā, jo kaut ko pret rūdi vajag izgudrot, jo bez palīdzības mani nesakaus, jo es te laužu tavu sveča kaus, kā slepkava nesu gals, ar vēsu pauri dzirdi, jau menti brauc, Dexter pareizi saprot, tu esi pirmais betlu līgā ar savējo valodu. Jā, flovi tev ir, bet vārdus nevaru atkost. Es domāju, liec vien repu mierā, vari man ūdeni padot. Yeah, yeah.
Vari būt ūdens padevējs, jo repā tu paliktu pazemē. Sakiet, kurš grib dzirdēt to, ko šitas mūdzis bazarē. Mani puiks jau gavilē, tavi puiks jau sabilē prom. Varu tik dot un dot un dot visu to, ko tu neprot. Šitas stils ir gadiem kopts, viņu sakaut var tikai ots. Kamēr no oda tu zots, plaģijāts, tu freestyle rappers esi kanibāls. Rūt zapēt feikus uz paģirām, uģis atrauca nonest jumtu, bet sakaut rējās no kamerām. Bans! Yeah! Ejo, kā jums patika pirmais rauds? Tekstaram ir jāatbild, otrais rauds, Melo Shake, let's go! Yeah! Jo, jo. Jā, jau otrs sevi sapisa, šeit būs otrais rauns. Vai tu saproti, draugs, tev tās ir auzas? Ja jau esi tik labs, tad paņem un izdari. Bet tu jau nevari, šī runa tikai pīdari, ble. Ja jau otrs sevi sapisa, šeit būs otrais rauns. Vai tu saproti, draugs, tev tās ir auzas? Ja jau esi tik labs, bleģi, tad paņem un izdari. Bet tu jau nevari, šī runa tikai pīdari. Bazās kā levitam, projām vēl levitēs. Pirms tam sūdīgu batu vēl sazīmē. Sūdīgas sadzīmē, sūdīgi teksti. Saka, ka labi tavi zilie džeki. Klusē ilgaru risto brīdi. Nebūs brālku jau bazaru bīdi. Iepriekš dredi, tagad lisīs pauris meklē īsto sevi. Tu esi čisti daunis, pārāk agri, lai es teiktu raunis. Viens neaiziet, nesišauds, bet nav jau tā, ka es esmu ļauns. Esmu normāls pasens, tu čista klauns. Bērēm nesāju džemperi baltu. Mirsti tāpēc, jo tu nemāki šaut. Nav potenciāls, nevari augt, neuzvari battle, tev nepietiek paut. Sel sev par slatkavu, es tev par upuri, ku jau var imējās. Uzlies uzpuri, štuku palic pāri, nē, tā nebūs žēlstības babs. Pēc tam nelūdz, piekritīs reizes un žūries locis, kad runā par taviem kroplos. Nocēr gluži kā egli, ziemas svērkos, sūdīgs reperis, reper prātos. Rounds. Ok, mazais rūds ir jāatbild, Melo Shake, let's go! Yeah, yeah, yeah. At this beat. Wow. Yeah. Wow. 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 Gaņas robām pišu prat, veču tu neesi pat bišīt labs. Tas, ko teikšu, tagad tie būs fakti. Tev zobu starpā iet divi lati. Zobu starpā divi lati, mati pilni ar taukiem. Man pat nezinot, ir skaidrs, ka tu esi no laukiem. Yeah, rūcis pis bez žēlistības tev un taviem draugiem. Verbalā kastrācija, teksturs palika bez pautiem. Mums vēl heartbreaks, šī to flovu nevari nokopēt. Tāpat kā maziņo nocopēt, man liekas, tevi bīvs ar logopēdu. Wow, uģis pareizs puika, tagad grib sāk repot. Visu laiku kepo, tev labāk sanāk tu dejot. Jā, tu skrien uz bīta, es tevi panāku ejot. Yeah, čeko flex, tevi izlieku bez stresa. Mazais rūdis apnekst, pis tavu nākamo un tavu ex. Tavi skili ir man kā klepus, jā, es battle līgā šefs. Yeah, yeah, paju garam kā bands. Ha, mazā to teica just friends. Ha, tagad es saprotu veču, kāpēc uz visām vecenēm blends. Ha, tikmēr es blenču uz kāpos, iepisu ģeveli vārtos. Ar tādu ievalu pakārtos un lūdzu, lai nesaucu tātros. Bam! Kā jums patika otrais raunds? Normāls mērīt, normāls mērīt. Dexter, tev ir jāatbild. Dexter, pēdējais vārdzējs tevis. Iedonam maksimāli trokas Dexteram. Melo Shake, let's go! Yeah. Nāku ar karabini karavīrs. Nāc kā diršais par Ukrainu parazīs. Es jūsu vietā ar šito te nepītos. Ķipam ir bumbas, ne tubļemēt savējos. Mazais drūķi, sies mazai dzīve. Paliek grūti ar nākamo brīdi. Padot pulti, es dusmām to izšķēdu. Tādus kā tevi, bļeģi, ārā es izraidu. Un tur neko nevar padarīt. Mazo rūdi pārāk vēgušies ir tagad pamanīt. Mazā gaļas mašīna, kurš to prasī. Mazais rūdi savus matus te lasī. Iris prasī, zācē meiten. Transistīts, latviešu zelten. Džeka balas, džeka vārds. Nav kauts uz savas mātes. Ziemeļbriedis neko nepadarīs. Vilci kā manā star, kad Santa zvanīs. Ho, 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 kā sunce atsaucās. Jau, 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 ble, pa burnu atraujās. Go, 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 rūdis kā kvatriks. Norepa, ka manam ārā visiem aptīts.
Pasaules ziemeļbriedis. Visu sezonu džekam jābūt šnieks pārtu zēzbļa mazais gladiators. Brieža gaļa, būs kā bānus, miris rūts. Statikā pārdots labums pārējiem, tu nebija plānots. Un saka, ka tos skills esmu ķipa dievīgs. Bet skaitot veču, ka esi manā miesvīts. Rūdi, tu jau esi papisis gana. Šajā sezonā upurs man. Ok, pēdējais vārds mazajam Rūdim, iedodam arī troks mazajam Rūdim. Yeah. Mellow shake, let's go! Krrr, krrr, yeah, yeah, yeah. Jau, nogalinā trepakus, tā ir mana misija. Dekstera lielākais pretinieks, tā ir viņa dikcija. Tu esi labs repers, bet tā ir fikcija. Dainārs ar vienu pantu, gandrīz tevi izlika, wow. Tu esi Šreks, nevis Deksters, plus tava piere ir skreicerš. Pagājuši gad bija tikai haters, šogad sūkā pimpi kā Lakers. Varu iemaut gan drillā, gan šlāgerī. Vajadzēja klausīties fāterī, iet strādāt ciema gaterī. Nevis taisīt reperu parodīs, šitas stavs nav visiem domāts. Vana bija tik betlus bojā, rīmas glabā, dubult zodā. Dzimumā, tu esi vecenis lomā, wow. Tevi izpisu vēs, tad atņemu cash. Tagad tu pēc kā reperis trēš. Barība mums, kas pieprot lietas, vari turpināt savā ciemā. Abliest. Tu skatuves ieberziens, zem maikas divas ziemas riebs. Vienu vietu ir all-star un ir piedūrien. Verbal duns tevi ieduru vienu, pieturi sienu. Jo rūdis nones tavu pieturas vietu, kad skriešu pa lietu. Redzēšu tevi es vienu dienu, atsāšu tevi es augstu. Palīgās augsti, nebūs tur draugi, saduru plaušu. UK drills, nevari šitā iepistu dauni. Labi man pietika, nonesu pauri. Iedevu klautu, pieņem šo zaudi, tagad tu raudi, ej. Tagad tu raudi, ej. Gribi, lai respektē tevi kāds, bet viss drips no RDA. Karjeras highlight, džekam cepuri nost, papisa getiņā. Tagad vēl papisa šeit, paskaties reiz, jums līdzīgas karjeras kāpnes, ej. Vecinē mīs, paies pāris gadi, vadīsi betlus, sāksies 3, 7, 3. Ok! Es domāju, ka līdz šim šitais ir sestais battle šodien, lai jūs saprotat. Šitais ir pagaidām pats līdzīgākais un karstākais battles, kāds ir bijis šodien. Bet ok! Pirmais, kas teiks, ko ir redzējis, ko ir dzirdējis. Iedunam maksimāli trokas no viņam. Kurts! Ok! Tagad sarunājam gari nerunāt, tad es varu turpināt. Ok, tā. Šis tiešām bija ļoti sarežģīts battles priekš manis personīgi žūrijā. Jo tehniski man jūs patīk, ka tā bija ļoti, ļoti tiešām nereāli. Un tas, kā Deksters patiesībā ar tikciju, viņam nav problēmas taču. Jo fast flows tevi ir perfekts. Un tas, kā tu nosēdini beigās, tur ir visi forši. Ļoti skaisti, ļoti skaisti. Rūdis ir crazy jacks. Viņam mainās flowi, viņam tur nāk ārā tādi brīnumi. Un es vienkārši, tā kā es absolūti garu nerunātu, tad tehniski, jā, jūs pilnīgi vienādi priekš manis esat. Jūs ļoti, ļoti, ļoti labi nomačījāt. Vienkārši papildus punkts par harizmu, par to, kā viņš uzvedās uz skatuves, ir Rūdim. Wow! 1-0, mazais Rūdis. Nākamais, kas teiks, savu žūrijas viedoklī, Kristaps Strūbergs iedod maksimālu troksli. Jā, tas, ko es gribētu pateikt par to, ka te vienalga te būs 2-1 vai 2-0, tā abi čuvaki ir vienlīdzīgi varētu būt 3-0. Nereāli kruta, tā kā teica Kurts, tev ir labākais fast flows dikcijas ziņā, un ko tu pasniesi rinda pēc rindas, katrā raundā. Nu, es neesmu dzirdējis tik labu, tad tiešām Deksteram ir aplausi par viņam par šito. Baigi, te ir grūti iet par raundiem, kad Bruno piečakrēsies klāt, te ir grūti iet par raundiem, tāpēc, ka katrs raunds ir līdzīgs, baigi tehniski.
es tomēr atdodu Rūdim, tāpēc, ka es smieklīgi... Man bija tas... Vai arī nē? Labi, tieši. Bet nereāli krūta, jums abiem ir jābūt daudz, daudz tālāk nekā tikai astotdaļa fināls. Un man ir ļoti žēl pateikt, kādam nē šeit. OK. Wow. 2-0. 2-0. Mazais Rūds tiek tālāk. Nākamais, kas sāka, Ksanti Kvarjāts, iedod maksimāli rokas saņemarām. Tā, jā, nu jūs abi divi nomācāt ļoti tehniski, ļoti līdzīgi tehniski arī, tāpēc to pusi, nu, man liekas, nevar iedot nevienam, ne otram, nu, jo tas vienkārši paliek jums abiem. Bet Dexteram bija bišķiņ tādas vienkāršākas rindas un mazais Rūdis likās asprātīgāks un poršāks vienkārši uz skatus un... Tāpēc mana balss māsa cīnīs garš lielu vezumu, mazais Rūdis, jā. Yeah. Tas bija 3-1 battles, iedodam maksimāli rokas šim battlam. Tas bija 3-1, sako mums YouTube'ā, sako pilnībā visur.